od 10 gaža. Ne bez tortellini, bez tortelloni. Os bono, sol. Es jau uztaisīju divus avokādo tostus ar tomātu. Vienu ar dzelteno tomātu, otru ar sarkano tomātu. Tostu ar dzelteno tomātu es jau paspēju apēst, jo man ļoti gribējās. Esmu tad es atcerējos, man taču vajadzētu parunāt arī ar jums. Bet jā, atslēga šim ēdienam, šim te, lai viņš būtu garšīgs, ir balzamiko mērce. Un manā gadījumā tā ir balzamiko mērce ar trifelēm. Fenomenāla garša. Ja jūs nekad nesat pirkuši balzamiko mērci, jūs daudz esat palaiduši garām. Un, ja jums garšo trifeles, tad balzamiko mērci ar trifelēm ir vienkārši. Principā var šo te balzamiko mērci pievienot jebkuram ēdienam. Tā, diena ir iesākusies labi, es esmu patrenējusies, es esmu uztaisījusi savu rīta rutīnu, es ēdu gardas un pilnvērtīgas brokastis, un ceru atgriezties uz pareizā, produktīvā ceļa. Pulkstens ir 20 pāri 12. Mēs ar Markusiņu tikko atgriezāmies mājās. Mēs bijām aizbraukuši līdz Capital Clinic Rīga uztaisīt Markusam asins analīzes. Tas ir nepieciešams priekš zobārstniecības. Viņam nākamnedēļ labos zobus un tur vajag nosūtījumu no ārsta pilnu asinsainu. Loģiski, ka es biju satraukusies vairāk nekā Markus, jo Markus pat īsti nezināja, kur viņš dodās, bet gāja ļoti labi, viņš ir brašulis, viņš ļoti labi turējās. Tagad mēs atbraucām mājas un es gribu uztaisīt kaut ko paēst. Es īsti pusdienas vēl negribu, lai gan clearly ir pusdienlaiks, bet tā kā es pusdienas ēdu vēlāk, es izdomāju, ka es gribu sev uztaisīt tādu kā desertu, jo man pēkšņi ir atāsusi bilde no bērnības ar desertu, kur ir banāns, kur ir saldējums, kur ir viskaut kādas ogas.
Protams, saldējumu es neizmantošu, bet jā, ja nemaldos, tas ir kaut kas līdzīgs banānu splitam, redzēs, kā man izdosies. Katrā ziņā man ir banāns, man ir grieķu jogurts, man ir medus, man ir granola. Baigo banānu splitu, bet principā jau tas ir grieķu jogurts ar banānu, melenēm un granolu un medu. Bet nu... Lai gan principā es ēdu šo ēdienu ļoti bieži no rīta, kaut kas šādā te izvietojumā un formātā piedot tādu kā nedaudz deserta garšu. Tu izdarīji? Kopumā uzkode bija ļoti, ļoti laba, es teiktu. Vienīgais tas, ka man bija nedaudz pa daudz banāna un arī nedaudz pa daudz grieķu jogurta, bet grieķu jogurtu man palīdzēja apēst. Markus, viņam ļoti stipritu garšo grieķu jogurts ar medu vai ar agaves sīrupu, tā kā jā. Esmu apmierinājusi savu vēlmi pēc šī saldā, un tagad var mesties iekšā darbos. Jau 36 minūtes pāri trijiem man ļoti gribas ēst, tāpēc es gribu ātri uzvārīt sev tortellini. Es atradu, nevis tortelloni. Es šos te tortelloni atradu Lidlā. Izskaties ļoti garšīgi ar spinātiem un rikotas sieru. Un jāvar ir tikai 3 minūtes, tā kā perfekti. Un vēl, kamēr vārās ūdens, es gribu izspiest svaigas piestu apelsīnu greifrūtu sulu. Tu vēlies svaigas piest apelsīnu sulu? Jā! Labi. Varu! Tu gribi spiest? Jā! Uz mūnu soli! Izskatās ļoti labi. Mama. Ļoti gribu ēst svaigi spiesta sula. Bet kāds gan jau no jums padomās, Elīna, kāpēc tu spied apelsīnu sulu?
apelsīnu grēfrūtu sulu tik vecmodīgā veidā, es labprāt nopirktu sulaspiedi, bet pirmkārt, es zinu, ka ja es nopiršu sulaspiedi, es viņu neizmantošu, otrkārt, mums šajā dzīvoklī nav vietas. Tad, kad mēs pārvāksimies uz māju, varbūt... Čarām! Nav slikti. Es īstenībā esmu ļoti liela pelmeņu, dumplingu, tortellīnī cienītāja, bet nu, ja es ēdīšu viņus bieži. Ļoti garšīgs ķiršu 7-ups, es jums teikšu, es nebiju tādu garšojusi, bet mēs ar Markusiņu izgājām pastaigāties, izstaigājāmies pa dambi, izspēlējāmies futbolu, tad aizgājām uz mazo veikaliņu un tā kā mēs praktiski visu laiku spēlējām ar Markusu futbolu, man ļoti slāpa, tāpēc es izdomāju, ka es nopirkšu ķiršu 7-upu. Man ļoti patīk mūsu mazais latiņš ar to, ka tur ir tik dažādi izvēli gan ēdieniem, gan dzērieniem, tāda neordināra, ko parastos veikalos nevar dabūt. Tagad es domāju, ka es ķeršos klāt vakariņām. Es īstenāsu pārliecināt, vai es ēdīšu, bet tas mani neatbrīvo no šī pienākumu. Tā kā es taisīt ļoti garšīgu lingvīni ar vistu krēju mēcē, es domāju, ka es varētu iekļaut vakariņas arī šajā video, lai gan es jūtos ļoti pēdusi. Es zinu, es teicu, ka es neesmu izsaukusi, bet... Ak, mans dievs! Šāda bija mana šodienas ēdienkarte, viss bija ļoti garšīgs un gandrīz veselīgs. Paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video un tiekamies jau tuvā nākotnē. Atā!